Ta eşya varsa tronat. Vaymanı kaçtırt. Hemen diyen o seçkan. Bu akımın. Lavaka. Mesela çıkmamı dirt. Tā šodien mazliet neparastā kā laikā, pulksten 19. kā bija runāts, mums sākas webinārs par tēmu Instagram. Mani sauc Tatjana, un es būšu šodien jūsu Instagrama stāstītājs par to, kas ir Instagrams. Vispirms, vispirms paskatīsimies, kas ir Instagrams pēc definīcijas. Kas ir Instagram? Tad pēc definīcijas Instagram ir mobilā aplikācija, kas ļauj lietotājiem dalīties ar saviem foto un video. Ļoti vienkārša definīcija. Un varbūt es skatos šodien, mums ir ļoti diezgan daudz cilvēku atnākuši uz šo prezentāciju. Varbūt pirms prezentācijas mēs varētu pārliecināties par to, ko jūs varbūt par Instagram zinat, vai esat lietojuši, vai esat pilnīgi iesācēji. Lai mums būtu vieglāk runāt un stāstīt par šo tēmu. Es varbūt aicinātu tos, kuri lieto Instagram un uzskatā, ka viņi ir diezgan advancēti lietotāji, varbūt varētu pacelt roku. Vai pārējie vēl nav aptupušies pacelt, vai tādēļ redzu, ka ir divi cilvēki, kas jūtas zinoši Instagramā? Trīs. Varbūt tagad mēs nometīsim šo skaitli nost, tas ir reset, un tad būtu jautājums tiem, kas uzskata, ka viņi ir pilnīgi iesācēji, ka viņi galīgi neko nezin. Varbūt varētu pacelt roku. Divi. Tā es saprotu, ka lielākais vairums ir tādi, kas kaut ko ir dzirdējuši, kaut ko ir darījuši ar internetu, ar Instagramu. Tagad mēs varētu nomest, varbūt nost, un nu tā. Es esmu sagatavojis stāstījumu par Instagramu, un mēs tālāk apskatīsim Instagram iespējas. Dalīšos ar to, ko es esmu darījusi, ko es zinu, un aicinu tos, kas ir tādi advancēti lietotāji, varbūt dalīties arī ar savām zināšanām, jo pilnīgi visu arī nav iespējams izstāstīt. Tad mūsu tēma būs Instagram un kā to lietot, varbūt idejas, kā to lietot projektos. Un zinot Instagrama tādu definīciju, mēs ejam tālāk. Kādas ir Instagrama iespējas? Tad ar Instagrama aplikāciju var arī fotografēt un filmēt, bet ērtāk to tomēr darīt ar vietāruņu fotoaplikācijām. Katram vietāruņu vai planšetes lietotājiem noteikti ir kādas mīļotās aplikācijas, ne tikai tās, kas ir iekšā ielādētas, bet arī tās, kuras viņš pats ir izvēlējies, lai varētu veidot fotogrāfijas. Tad jūs tās arī varat lietot. Un nedaudz varbūt par to, kā Instagram darbojas. Kad es sāku veidot šo prezentāciju, man likās, ka jāsāk varbūt runāt ir par Instagram iespējām, kā izmantot projektos, kā izmantot vispār, bet tad es sapratu, ka nezinot, kā lietot Instagram, varbūt ir grūti
izsakot līdzi tām Instagram labajām iespējām. Tāpēc mēs varbūt iziesim solīti pa solītim, ko var darīt ar Instagram. Dažām lietām mēs varbūt paiesim garām ātrāk, bet prezentācija paliks, un jūs vienmēr varēsiet atgriezties un izsakot līdzi soli pa solim, kā tās lietas tiek darītas. Tad pirmais, varbūt, ko vajadzētu darīt, ko varētu darīt internetā, tas ir publicēt attēlus. Lai to darītu, es piedāvāju, varbūt tiem, kam vietālrunas ir pie rokas, es tevi varētu paņemt vietālruni un pamēģināt atvērt savu aplikāciju. Tāpēc varbūt nākamais jautājums varētu būt pacelt rokas tiem, kuriem ir vietālrunas pie rokas un kuri var ieslēgt šo aplikāciju. Instagram aplikāciju un pamēģināt pasakot līdzi. Ļoti labi, es redzu, ka jums tas ir. Tad varbūt tā mums ies veiklāk. Es rādīšu jums prezentāciju un jūs mēģiniet pa solim izdarīt to, kas ir redzams prezentācijā. Tad pirmkārt, ko es piedāvāju apskatīt, ir kā ielādēt Instagramā attēlu. Tad jums Instagram aplikācija ir, jūs viņu atverat. Un apakšā ir tāda plus podziņa, tur, kur norādīts ir sarkanā bultiņa, norāda. Jums ir jāpiespiež šī plus podziņa. Un jums atvērsies, tā kā ekrāns sadalījies divās daļās. Un augšējā daļā būs atvērsies tas attēls, ko jūs tā kā esat izvēlējušies, bet apakšā tās mazie attēliņi jūs varat Tad tie ir tie attēli, kas atrodas jūsu galerijā, jūsu foto galerijā. Jums nav neviena attēla galerijā, tad jums ir jāaiziet uz foto vai video un kaut kas jānofilmē. Mēs iziesim ātri cauri šiem procesam. Tad jūs izvēlaties attēlu, un kad jūs šo attēlu esat izvēlējušies, tad jums ir, lai nofotografējuši un ielādējuši, tad jums ir jāspiež nākamā podziņa augšā, tur, kur ir augšā pa labi next, tas piespiežat next. Nokļūstat nākamajā lapā, kur jums ir iespēja pievienot filtrus vai rediģēt jūsu bildi. Tad to bildi, ko jūs izvēlējušies, jūs varat uzlikt dažādus filtrus, jūs varat pabraukt tiem filtriem uz priekšu. Paskatieties, kā jūsu bildi mainās, un tad, ja jums patīk, kurš filtrs jūs patīk, tad to jūs varat saglabāt. Ja jūs gribat rediģēt bildi, tur varbūt ir nedaudz jāzina par tādām smagākām lietām, kā krāsu, par krāsām, par ekspozīciju, par tādām lietām, ja jūs vai krāsu siltums vai vēsums, ja jūs to nesat pārliecināt, tad labāk ir lietot filtrus, uzlabojot savu bildi. Un atkal spiežam next, un mēs nonākam tādā lapā, kur ir jums jānoformē, jūsu attēls ir jānoformē. Augšā, kur ir apraksts, jūs varat ierakstīt to tekstu, ko jūs vēlaties. Vai tas ir paskaidrojuma teksts vai apraksts vai jebkas cits. Zemāk ir tag people, tur, kur tag people, par to mēs parunāsim nākamajā lapā. Tālāk ir vieta, kur šīs attēls ir uzņemts, un apakšējā daļā ir iespēja dalīties sociālajos tīklos. Tad jums iepriekš piereģistrējoties un atverot liftiņu, vai tās podziņas ir zaļas, jūs varat automātiski sūtīt savu attēlu gan uz Instagram, gan uz Facebook vai Twitter vai kādu citu kontu, kas ir ļoti ērti. Un par katru no šīm pozīcijām mēs parunāsim uz priekšu. Tad vispirms par to, ko nozīmē tagot cilvēkus. Tag people. Tas ir ļoti vienkārši jūs ieklikšanat savā attēlā, pat ja tā cilvēka nav šajā attēlā, jūs varat ieklikšanat, atrast jebkuru personu, kas ir jums
kuram jūs gribat, kur jūs gribat informēt, ka šī bilde ir, nu, tā kā publicēta, arī tieši otrādi šis cilvēks tur ir, jūs uz viņu uzklikšanat un viņš saņem ziņu, ka attēls ar viņu, viņa attēlu ir tagad Instagramā. Un apskatīt šo jūsu ietagoto bildi varēsiet tur, kur norāda būtiņa, tur tāda pociņa, kur ir norādīts, ka viena bilde atrodas tajā galerijā, kur jūs esat ietagoti. Tas no vienas puses liekas ērti, bet no otras puses varbūt kādreiz cilvēks, kāds jūs ietago un jums tas nepatīk, tad ir dažādi paņēmieni, kā no tās tikt vaļā. Lūdzu, runājot latviski, es tiešām nezinu, kā iztulkot tag. Iezīmēt? Atzīmēt. Bet man liekas, ka vieglāk ir saukt tos vārdus tā, kā viņi ir šeit norādīti, jo... Jo vieglāk viņus atrast tos vārdus, tad, ja jūs viņus redzat. Tā kā viņi ir uzrakstīti. Kad attēls ir gatavs, augšā zem trim punktiņiem, jūs ir nospiešot, jūs atradīsiet vēl papildus iespējas nodzēst, atslēgt komentārus, labot un dalīties ar attēlu. Tas ir par to, kā ielikt bildi attēlā, attēlu ielikt bildi Instagramā. Tālāk par to, kā sadarboties. Lai sadarbotos Instagramā, šeit ir daudz iespējas, un mēs arī iziesim pa dažām no viņām. Tātad šeit mums būtu jāiziet. Jāatgriežas uz Instagramu. Un sen katras bildes būs tādas zīmītes, pirmā zīmīte, kas izskatās pēc lidmašīnas, tā nozīmē sūtīt bildi. Sūtīt bildi draugam uz tēzēšanu. Tā, tur, kur ir tāds bumbulītis, tas ir domāts kā komentārs. Un sismiņiet patīk. Ja jums bildi patīk, jūs nospiešat podziņu patīk, un cilvēki zina, ka jūs bildi redzētu un nozīmētu. Un komentārs tas ir, ja kurš cilvēks ir rakstīt, ja kurai bildē komentārs. Sekošana. Tad jūs varat sekot cilvēkiem, pilnīgi sešiem cilvēkiem un cilvēku sekot jums, un lai redzētu, kas jums seko un kam jūs sekojat, jums ir jāaiziet uz savu profilu lapu un nospiešot apakšējā daļā podziņu. Man ir norādīta apakšā būtiņa, tā ir profila podziņa. Tad jūs tur aiziesiet, jūs redzēsiet augšējā daļā, cik jums seko un cik cilvēkiem jūs sekojat. Kādreiz tas ir interesanti un vajadzīgi. Un vēl ir tāda iespēja kā meklēšana, lai meklētu. Jums ir jāiet, tātad šeit ir, es salikusi fotogrāfijas no kreisās uz labo, tad ekrāna šāviņas, tad vispirms apakšējā daļā es nospiešu meklēšanas ikoniņu. Tad klik meklēt, jums atveras jauna lapa, un tur jums ir jāieklikšana meklēšanas rindiņā. Tad meklēt joslā augšējā daļā. Un labā pusē jūs varēsiet izvēlēties, ko jūs tieši vēlaties meklēt. Vai tie ir tad viss top, tas nozīmē, ka visvairāk skatītākās lietas, vai cilvēki, vai atkal tagi, vai... Tā, nevar saskatīt.
Un attiecīgi, ko jūs meklējat, uz to uzspiežiet, jūs arī tad varēsiet to atrast. Un par to mēs pie tā mēs vēl atgriezīsimies, bet vēl viena laba iespēja ir saglabāt Instagram atmiņā, jūs varat saglabāt jebkuru bildi, kas jums patīk, no jebkuru lietotāju. Kādreiz ir gadās, ka jūs iet Instagramā, jums iepatīks kāda bilde, un jūs vēlaties viņu apskatīt vēlreiz, bet jūs nevēlaties sekot tam cilvēkam, un jūs vairs nevarat to atrast. Un tad ir tāda ērta opcija labā pusē, bildē atēlā pa kreisi labā pusē, augšā ir tāda iezīmīte. Tad pirmkārt, pirmais jums ir jānoklikšķina, lai saglabātu attēlu. Tad jums ir jāaiziet uz savu profilu lapu, apakšā tāds aplītis. Un aizejot uz profilu lapu, visas tās bildes, ko jūs saglabājuši, jūs atradīsiet galerijā, nospiešot uz būtiņas augšā pa labu. Un vēl ir svarīga lieta apskatīt iestatījumus. Kā sagatavot darbam jūsu Instagram. Tad iestatījumiem jūs tiksiet, jā, apakšējā daļā. O, es domāju, ka nezinu. Man liekas, ka lietotājs nezinu, bet es neesmu par to pārliecināta. Manu bildi neviens, man liekas, nav saglabājis. Varbūt, ja es saglabājis, tad es nezinu. Es varu to pārbaudīt. Tad apakšējā daļā ir... Tad jums jāaiziet uz savu profilu lapu. Un augšā būs tāds ritenītis ar iestatījumiem. Iestatījumi, kad jūs to nospiedīsiet, jūs iesiet sava viedtāruņa vai planšetes aplikācijas iestatījumos. Un tur būs garš saraksts ar dažādām svarīgām lietām, bet es aicinu īpaši tiem, kas ir iesācēji, pievērst uzmanību trim lietām. Pirmā ir tad privātais konts. Vienkārši šī prezentācija ir tik maziņa, ka es nevaru īsti saskatīt, kas tur rakstīt. Bet privātais konts, tas nozīmē, jūs ieslēgsiet lipiņu, lai viņš ir zaļš, tad jūsu konts būs privāts. Tas nozīmē, ka neviens cilvēks no malas jūs Instagram neredzēs. Redzēs jūs Instagram, bet saturu neredzēs. Jūs varēsiet izvēlēties cilvēks, kas jums var sekot. Jūsu draugi jums varēs sekot, jūs viņiem atļausiet sekot, bet visi pārējie cilvēki neredzēs, ko jūs darat. Nākamais, kas būtu jāiezīmē kā aktīvs, ir saglabāt oriģinālu bildi. Tas nozīmē, ka tad, kad jūs sagatavojat bildi attēlu publikācijai, jūs uzliekat filtru un attēls ir ļoti skaists un jūs viņu aizsūtat uz Instagramu un pēc tam jūs nolēmjat, nu, ka jūs tomēr vēlaties, lai arī jums jūs datorā šis attēls atrodas, tad no Instagram iegūt atpakaļ attēlu ļoti grūti. Un tad ir tāda iespēja, ka jūs iespiežat šo podziņu un jums tas attēls vienmēr saglabāsies jūsu datorā. Tad viena kopija būs jūsu datorā. Un pašā apakšā ir tāda iespēja pievienot kontu, angliski add a account. Tas nozīmē, ka jūs varat lietot ne tikai vienu Instagram kontu, bet jūs varat uztaisīt vairākus un lietot vienlaicīgi, paslēdzoties no vienas otru, kas ir ļoti ērti. Tad par kontu. Ja jūs pievienojat vēl kādu kontu, tad jūs šos kontus varēsiet apskatīt atkal jūsu profila lapā, apakšā pa kreisi, pa labi. Jūs jānospiež podziņu, aiziet uz savu lapu. Un augšējā daļā jūs redzēsiet visus savus kontus, nospiežot uz mazo būtiņu, atvērsies jūsu konti. Bet Instagrams pieļauj, ka vienlaicīgi viņš rādīja tikai 5 profilus. Bet jūs varat, protams, uztaisīt profilus daudz vairāk, bet vienlaicīgi jūs varēsiet ērti pārslēgties tikai no 5 profiliem.
par publisku un privātu mēs jau nedaudz runājām. Ja profils ir privāts, jūs varat sekot citiem, bet jums varēs sekot tikai tie, kam jūs to atļaujat. Un tagad ir interesants jautājums, vai Instagram ir iespējams datorā. Jo daudzas lietas mazajā vietā runī izpildīt ir grūti un nērti, un varbūt vieglāk to darīt datorā. Diemžēl, pavisam nesen, Instagram šo iespēju liedza. Un datorā tagad ir palikusi tikai iespēja attēlus skatīties un komentēt. Tad mēs varam attēlus skatīties un komentēt, ja mēs ieejam adresē instagram.com datorā. Jūs varat redzēt un jūs varat ielogoties savā kontā, jūs varat skatīties citu cilvēku kontus un bildes, jūs varat komentēt un skatīties, bet jūs nevarat augšu plādēt bildes no datora, un tas ir mazliet nērti. Bet kā publicēt attēlus, kas atrodas datorā? Patiesībā to var darīt, ir trīs veidi. Varbūt mēs šajos veidos neiedzināsimies, jo laiks iet uz priekšu, bet jūs varēsiet vēlāk, jums tas interesē, prezentācijā paskatīties, kā to dara. Tad trīs veidi. Viens ir izmantojot internetu servisu pakalpojumus. Tas nozīmē, ka internetā ir kāda lapa, kurā, uz kuru jūs varat aizsūtīt savu bildi, un pēc tam no šīs lapas jūs varat sūtīt uz Instagram. Otrs veids ir izmantot speciālu programmu. Tad ielādēt jūs datorā speciālu programmu, un tad ar šīs programmas palīdzības sūtīt bildes uz Instagram. Un šie divi paņēmieni būs noderīgi, ja jums pēkšņi izrādās, ka nav vietā un vai nav planšetes, vai jūs skolniekiem tas nav, un jūs vēlaties tomēr ar Instagram strādāt, lūk, jums ir tādas iespējas. Trešā iespēja, ko izmantoju es, ja man ir interesanta bilde, nofotografējusies ar foto, digitālo foto, nevis ar vietā un es vēlos viņu aizsūtīt uz Instagram, tad es izmantoju Dropbox vai Google Drive palīdzību. Tas nozīmē, tas pirmais solis ir sūtīt, nevis solis, bet pirmā iespēja ir sūtīt savu bildi ar e-pastu sev, atvērt e-pastu savā vietā runī un bildi saglabāt attēlu galerijā. Un tad no galerijas darīt visu to, kā mēs runājam iepriekš. Otrs variants, kas ir varbūt ērtāks, jūs jau datorā esat instalējuši Dropbox mapīti vai Google Drive mapīti, vienkārši ieliekot šajā mapītē savu bildi, jums arī ir instalēta Dropbox vai Google Drive aplikācija, un jūs atrodat aplikāciju, viegli ieliekat atkal šo attēlu savā galerijā. Un kā tu izrīt soli pa solim, jūs varēsiet vēlāk papētīt. Tas ir vienkārši, varbūt pat arī intuitīvi. Ja nesanāk, tu varat atgriezties uz prezentāciju. Un dažas vārdas par filtriem. Par filtriem. Tad vēsturiski, kad Instagrams ir sācies, tad tā popularitāte, iespējams, ir bijusi dēļ filtriem, kas ir radīti tādi, kā parastās mūsdienu fotogrāfijas, kas veidotas digitāli, var pārveidot, it kā vecā foto atmosfērā. Vismaz tādu vēsturi es lasījusi internetā. Un to izskaidrot ar nostalģiju pēc vecajām fotogrāfijām, kad cilvēkiem apnikuši digitālās spožāli bildes, viņi vēlās izveidot kaut ko tādu snobiski stilīgu, tad tas tie filtri ir kā priekš tā arī, un tāpēc arī nu, šis Instagrams ir bijis populārs kādreiz sākumā. Un iesākumā aplikācija ir bijusi pieejama tikai iOS operācijas sistēmai. Tas ir Apple iPhone'iem un planšet datoriem, kas ir Apple. Bet vēlāk tas parādījās Android sistēmā. Tikai vēlāk īstenībā nesen. Un tad vēsturiskajā tajā aprakstā tiek stāstīts par to, ka Apple lietotāji
arī ļoti nobežējušies par to, ka tagad Androids par lietot šo aplikāciju, un tas nozīmē, ka sākotnējā izmantinātā app community izudīs, jo lietotājs sāks sadzīviskas bildes, publicēt selfijas ļoti daudz un savu dzīvi tā kā attēlot nevis skaistas tādas izmantinātas bildes, un daļai tas ir arī piepildījies. Un lielākā daļa cilvēku, kas runā par Instagram, viņi nu, domā par to, ka tā ir vieta, kur publicēt savus selfijus vai savus notikumus privātajā dzīvē. Bet, nu, mēs redzam, ka iesākums ir bijis pilnīgi savādāks. Lūk, no vienas puses tā tiešām ir noticis, Instagrams ir papludināts ar selfijiem, bet no otras puses Instagram iespējas ir paplašinājušās. Un paplašinājušās arī ir daudzveidīgās iespējas, kā to pielietot. Par tām mēs varbūt arī parunāsim. Pirms ejam tālāk, varbūt jāpiemin par Instagram nerakstītajiem likumiem, viens no svarīgākajiem likumiem, ētiskajiem likumam. Nevar ielādēt Instagram aplikāciju vai bildi. Es nemācēšu atbildēt šo jautājumu, Zaiga. Tad nav pieņemts ielādēt Instagramā ļoti daudzas bildes. Bet tas ētiskā norma ir publicēt vienu attēlu dienā. Vienu attēlu dienā, kas ir vislabākais. Tad viens vislabākais attēls dienā. Ir kā pie tādas normas vajadzētu tā kā pieturēties tiem cilvēkiem, kas publicē bildes Instagramā. Un cik es ievēroju, tā arī notiek. Vismaz tiem, kuriem es sekoju. Un par to tad mēs esam uzzinājuši par Instagram iespējām sākumu. Tad varētu parunāt par to, ko darīt Instagramā. Tad par to, ko mēs esam runājuši. Ja jūsu profils nav privāts, tad jūsu profils nav privāts, jums ir publisks profils, ko jūs varat darīt, tad sekot viens otram. Komentēt publikācijas, komentēt bildes, atzīmēt ar patīk, tērsēt. Un dalīties sociālās tīklos. Un saglabāt sev atmiņā attēlus, kas ir iepatikušies. Un ar zilo krāsu publicē sērijas ar attēliem, bet nu, tas skaitās nepieklājīgi Instagramā. Cilvēki ir pieklājīgi un ir nepieklājīgi. Bet varbūt viņi nav nepieklājīgi, viņi vienkārši to nezinu. Tā, un divas nākamās, kas ir atzīmētas ar zilo, varbūt tās ir tās iespējas, kas padara Instagram iespējamu lietot projektos. Atlasīt attēlus ar hashtagiem un iegūt Instagram attēlus weblapās. Un par to parunāsim. Kam vajadzīgs hashtag? Un droši vien atkal pārmetīs, ka es lietoju nelatvisku vārdu, tāpēc esmu jau sagatavojusies, esmu iztulkojus hashtag vārdu latviski. Nevis iztulkojus, bet ierakstījusi. Tad latviešu tulkojums vārdām hashtags ir mirkļu birka vai tēmturis. Un, ja es runātu par mirkļu birku un tēmturi, varbūt jūs man tik labi nesapratīsiet. Es teikšu hashtags, tad viss sapratīs, par ko jau runa. Es varbūt uzrašināšos runāt tālāk hashtags, jums no iebildumu. Kas ir hashtags? Ir vārds vai frāze bez atsarpēm, kas sākas ar restītes zīmi. Un sarkaniem burtiem mēs redzam, kā tas izskatās. Ir restīte un ir vārds. Šajā gadījumā es ierakstīju vārdu hashtags, bet tur būtu kurš vārds. Un šīs iezīmes vai tēmturus ir vienkārši hashtagus lieto informācijas grupēšanai. Kāds izskatās, jūs atradat jebkuru publikāciju par Instagram publikāciju, jūs redzat, cilvēki ir aprakstījuši bildi, piemēram, un zilā krāsā ir ļoti, ļoti daudz dažādu vārdu, kuriem priekšā ir restītas.
Ja jums ir pieejama tagad aplikācija un jūs skatāties Instagramā, jūs uzspiedīsiet uz kādu un atvērsiet, nu, nejauši kādu bildi, veidotāji, jums būs tā tie hashtagi, jūs uzspiedīsiet uz kādu no hashtagiem. Jūs redzēsiet, ka tur atverās ļoti daudz bildes, pilnīgi atkal, pilnīgi citu lietotāju bildes šo hashtagu lietojuši. Un, ja jūs zinat, kāds, jūs, kāds hashtags jūs interesē, es gribu, piemēram, apskatīt visas bildes, kuras ir iezīmētas ar vārdu Rīga vai Latvija, vai kādu citu vārdu, vai arhitektūra, vai fashion, piemēram, mode. Vienkārši meklēšanā ierakstāt, mēs runājam par to, kā meklēt, mēs aizējam uz meklēšanas lapu, uzspiežam tags, ieklikšanam un rakstam jūs interesējošo hashtagu. Un tur jums parādīsiet apakšā saraksts ar tiem vārdiem, ar to vārdu, un jūs redzēsiet, cik daudz bilžu ir katram no šiem hashtagiem. Manā attēlā 1 miljons, Rīgai ir 1 miljons 400 tūkstoši, un ar garumzīmi ir 76 tūkstoši attēlu. Tad jūs ierakstīsiet vārdu Rīga, jūs pievienosties hashtagam Rīga, ko cilvēki varēs jūs atrast jūsu bildi. Birkas pie vienas bildes skaitās pieklājīgi. Cik birkas? Nu, par to es nezinu. Nu, es to rakstīju, cik daudz gribu. Jo vairāk jūs izrakstīsiet, jo vairāk cilvēku iespējams redzēs jūs attēlu, ja jūs vēlaties, lai jūs redz. Un šos hashtags var izmantot jau esošus, kā piemēram Rīga, vai siena, vai sniegs, vai lietus, vai jūs esat izdomāt pilnīgi jaunus. Tādas hashtagus kā nevienam nav. Un tad jautājums, vai kāds zin? Vai arī Edvinīgam ir kāds hashtags? Kāds ir ierakstīt komentāros? Nu, nav ilgi jādomā. Labi, ilgi jādomā. Tad Edvinīg Latvijai hashtags būs Edvinīg LV un Edvinīg vispār vienkārši hashtags, tas nu, restīte un Edvinīg. Un, ja jūs ierakstīsiet meklēšanā šos vārdus, jūs atradīsiet viss, kas saistīts ar Edvinīgu. Un varbūt vēl daži vārdi par vietas iezīmi. Tad, kad jūs publicējat attēlu, tad jums piedāvā add location, tas ir pievienot vietu. Vietu, kur šis attēls atrodas. Tad, pirmkārt, jūs uzklikšaniet uz add location, tad stāv. Jūs varat sākt rakstīt, ja jūs neredzat sarakstā to vietu, vietas neparādās, kas no sevis, šeit zem application ir Rīgas Klēna pils, Brīvības iela, tad jūs vienkārši rakstiet un jums izliekas tās tie varianti, un tad jūs viņu apstiprināsiet. Un attēlā, ja skatīsieties Instagram attēlus, jūs redzēsiet, ka daudziem virs attēla un starp profila vārdu ir vietas nosaukums. Un tas ir ļoti ērti, tas varētu būt ļoti ērti, varbūt ceļotājiem vai cilvēkiem, kas vēlas doties, piemēram, apskatīt kaut kādu slavenu ēku, jūs varat ierakstīt meklēšanā šo ēku, piemēram, šeit ir jaunā Rīgas jaunās Ķertrūdes baznīca, jūs viņu var ierakstīt, jums vajadzētu atvērties ļoti daudzām bildēm ar šo baznīcu. Jūs varbūt nekad mūžā to neesat redzējuši, jūs varat paskatīties, kāds izskatās Instagramā. Diemžēl tas tā nav, jo ļoti daudz cilvēki nofotografējas
pie, piemēram, pie šī baznīca, pie šī sēksiņa nofotografēs un uztais selfiju un tevi ieliek to bildīti. Tāpēc tas it kā nu, īpaši nestrādā, bet doma ir ļoti laba. Bet varbūt to projektā izmantot. Tad meklēt pēc vietas, pēc vietām, vienkārši mēs uzspiežam meklēšanā lodziņu vieta un ierakstam, ko mēs gribam meklēt, piemēram, Kuldīga. Jūs varēsiet atrast Kuldīgas pilsētas laukumu, Kuldīga vai vecais Rāknams vai vēl kaut ko precīzāku. Bet, nu, ļoti daudz un skaidri bilst, tur nebūs pārsvēr, tur būs selfija. Un mēs tuvojamies tādām lietām, kā, kas varētu būt vairāk izmantojami projektos, tad Instagram attēls var iegūt, laba ziņa ir, ka Instagram attēlu var iegūt vedlapā. To nevajag izdarīt ar privāto kontu, bet, ja jums nav privāts, jūs varat iegūt vedlapā, bet to var izdarīt tikai no interneta lapas, no datora. Tad apakšā jūs atvērsiet to bildi, ko jūs gribat iegūt lapā, nospiedīsiet uz trīs punktiņiem apakšējā daļā, kur norāda būtiņi. Un jums būs vārdiņš embed, nebūs latviski, būs angliski embed, kas nevienmē iegūt, un tur jūs iegūsiet kodu, ko jūs varēsiet ielikt savā web lapā. Var iegūt vienu bildi, bet nevar iegūt visu Instagram saturu un nevar iegūt arī atlasīt to hashtag saturu weblapā ar Instagram aplikāciju. Tad šāds pakalpojums nav paredzēts, tiemžēl, jo tieši tas arī būtu varbūt tas, kas būtu vērtīgi izmantojams sadarbības projektos. Tad, bet pavisam slikti nav. Lai to izdarītu, vai iegūtu visu saturu, vai tikai hashtag attēls, var izmantot ārpus Instagram pakalpojums, nu vienmēr ir kādas otrās kompānijas, kas ir nu, šādu pakalpojumu radījušas. Bet svarīgi ir atcerēties, nesen varēja to darīt, bet tagad nesen tas ir tā kā apturēts, kādreiz varēja iegūt arī citu lietotāju Instagram saturu vai citu lietotāju hashtagus, tad tagad to vairs nevar. To var izdarīt tikai lietotājs pats, tikai savam kontam. Savus hashtagus, tie, kas ir tieši, nu, savas bildes, tas nozīmē. Savu konta veidotas bildes un savu konta saturu. Tā es vēlējos parādīt, kā tas izskatās internetā, parādīt piemēru ar savu pulciņu lapu. Es mēģināšu paslēpties. Tā tad. Mēs veidojām uzdevumus, foto uzdevumus par siluetu un izveidojām speciālu Instagram kontu, izveidojām iegulšanas kodu un iegulām šajā veidā visas tās bildes, kas attiecās uz siluetu vai uz citiem uzdevumiem. Mēram tāds izskatās. Un šo iegulšanu var veikt ar tādu, ir vairākas palīdzības programmas, palīdzības lapas, kas to var darīt, bet tam visam ir jāsako līdzi, jo viņas parādās un pazūd. Nu šī lapa ar šo adresi, kas šeit norādīta, tā darbojās jau diezgan ilgi. Un mēs redzam šeit to visu izdarīt ļoti vienkārši aizpildot tad bez maksas, aizpildot prasītos anketas jautājumus, jūs nospiežat preview, un jums šeit parādīsies tas kods, ko jūs varēsiet iegūt mājaslapā. Tā. Tagad mēģināšu atgriezties. Un viņš tagad aiziet uz sākumu. Sākam nevajadzētu būt. A, nē, viskārtībā.
Andrejs viss kārtībā. Par hashtagu, par vietas iezīmi, par iegūšanu weblapā, var iegūt tikai savas lietas, un vēl ir vēl viena iespēja, repost, tas ir ļoti svarīgi. Ja es gribu sadarbības projekts veidot, ir tāda vēl viena aplikācija, speciāla aplikācija repost, kur jūs ielādēt blakus savam Instagramā, un ar šo aplikāciju jūs varat sadarboties. Ja jums ir iepaticies kāds no citu autoru darbiem, vai arī jūsu partneris ir publicējis kādu darbu, jums vajag apkopot darbus vienā kontā no dažādiem kontiem, jūs varat izmantot šo aplikāciju. Jūs viņu vienkārši savācat kopā bildes vienā aplikācijā no citām aplikācijām. Kā to darīt? Es tagad nestāstīšu, jo tas ir atkal garš process, jūs varēsiet tam iziet cauri un izpētīt pa solim, kā tas notiek. Nu, vienīgais liekas, ka vajadzētu sākt ar to repostu, bet vajag šo repostu, ja pārpublicēšanas to iespēju, mēs sākam Instagramā. Šiem esam savā Instagramā, izvēlamies bildi, veicam visas manipulācijas, pēc tam aizējam uz repostu un tur atnāk tā bilde, kur jūs gribat pārpublicēt un atkal veicot manipulācijas, ieliekot autoru vārdu, tad šī bilde netiks pārpublicēta anonīmi. Jūsu kontā parādīsies jaunā bilde ar īpašnieka profilu nosaukumu. Tas ir ļoti, ļoti labi. Vienīgais, jūs varat izvēlēties, vai šo nosaukumu likt augšā, apakšā, pa kreisi, pa labi. Un nospiežot poguru post, aizējot, izvēloties Instagram ikoniņu, ierakstot savu tekstu, jūs varat savā kontā ievietot attēlu. Un vēl pieminēšu divas palīdzības aplikācijas, kuras var lietot publicējot Instagram bildes, varbūt jūs tā zināt. Tā ir layout, kas palīdz veidot kolāžas, un hiperlapse, kas var veidot timelapse bildes, kas ir kaut kas līdzīgs animācijai. Tad jūs aizrausieties ar Instagram, jūs varēsiet arī šīs lietas izmantot un papētīt. Viss ir vienkārši. Un tad mēs esam ļoti ātri izskrējuši cauri Instagram iespējām, kā Instagram lietot. Mēs varētu tādu padomāt, kam Instagrams varētu būt derīgs. Tātad tas ir tas atkārtojums, par ko mēs runājam iepriekš. Un mēs redzam, kam viņš ir derīgs. Un tagad mēs varētu padomāt, vai noklausoties šo prezentāciju, vai mums varētu rasties kādas idejas, kā Instagram varētu izmantot. Ne tikai projektos, bet vispār. Jo runājot ar cilvēkiem, pirmā ideja ir, kā izmantot Instagram, tā ir, nu, veidot stāstu par sevi. Atrādīt draugiem, kur es esmu bijis, ko es esmu darījis, kā man veicies, ko es rakstīju sēdi. Nu, šādas te iespējas, varbūt kādam ir kāda doma, tad ierakstīt komentāros. Neesiet komentāros kādu domu, kā varētu izmantot Instagramu. Pēc tam es parādīšu savu sarakstu, ko es esmu izdomājis, un mēs salīdzināsim. Varbūt jūs kaut ko vairāk izdomāsiet nekā es. Ja kādam ir idejas, ar padomāt mazliet minūti. Veidojam, jūs Likita, esat veidojusi? Veidot konkursu, kurš dars? Super, jā. Ir komentāri un patīk, ja laika iespēja. Minūte laikam būs pagājusi. Svēršu vaļā savu sarakstu.
Ja varbūt kamēr vēl kāds kaut ko pierakstīs. Man ir vairāk iespēju. Ne tikai ko jūs esat klasē un skolā, kā izmantot, bet vispār kā var izmantot Instagram dzīvē. Varbūt no tā, kā dzīvē to var izmantot, varbūt arī kaut kāds projekts radīsies. Rakstīt stāstus par izdomātiem tēliem. Interesants vērojums, kādā konkrētā laikā, konkrētā dienā un salīdzināt. Un es tā kā iedomājos šādas iespējas. Publicēt par sevi savu dzīves notikumus, ko arī pārsvarā visi dara. Trenēties fotografēšanā, jo ievietojot savu labāko bildi, jūsu draugi vai skolotāji tā kā ieliks patīk, like un komentēs, jūs varēsiet diskutēt par šo bildi un tā uzlabot savas foto zināšanas un prasmes. Var veidot reportāžu no vietām, kurās esat bijis. Es aizbraucu uz Londonu un nofotografēt vai nofilmēt kādu interesantu objektu, jūs varat pastāstīt vairāk par to. Vai arī par kādu notikumu, kādiem svētkiem, Brazīlijas karnevāls. Mēs varam lietot kā reklāmu produktiem vai pakalpojumiem vai muzejiem un izstādēm. Popularizēt, reklamēt savu klasi vai pulciņu vai mācību priekšmetu turismam. Varam apskatīt konkrētu vietu pēc vietas iezīmes vai hashtaga. Bet nu, tas īpaši nestrādā, jums jādomā ir kāds īpašs hashtags, lai varētu popularizēt to vietu. Jūs varat to lietot kā blogu, rakstīt aprakstus, vai nu ceļojumu aprakstus vai savu dzīves aprakstus. Esmu sekojis cilvēkiem, kas katru dienu ieliek tādu stāstu par savām izjūtām, kas kādreiz ir tiešām interesanti, varbūt poētiski palstīt. Vai arī konkrētam mērķim vienu kontu izveidot konkrētam vienam arhitektūras stilam, vai dabai, vai kādiem, vai tikai putniem, piemēram, vai tikai augiem, vai mācību filmīs ielikt. Nu, es esmu pielikusi arī vārdu flow, varbūt kādu zinu, ko tas nozīmē, tad pievarbūt sapratīs. Tad tas ir tāda iespēja sevi tā kā, nu, savu ego sasildīt, ielikt kādu smuku pildīt un gaidīt, ka par viņu varbūt kāds nokomentēs. Un par Edvinīgu projektu. Un par to, kā tad tiek izmantots Instagrams, es esmu atradusi vairākus piemērus ar konkrētiem nosaukumiem. Instagramā ir tā, ja mums priekšā ir šīta zīmīte, tas kāpostiņš vai kā viņš sauc, un tad ir nosaukums, tas attiecās uz to profilu īpašnieku. Tad Gašvielu veikals Avokado publicē katru dienu jaunu bildi, ar Gašvielām, varbūt nedaudz kaut ko pastāstot, cilvēks, kas seko šīm bildēm un izlasa par Gašvielām, viņam sagribās to nopirkt, un tad viņam te ir kaut kur adrese, viņš redzēts veikalu un tās Gašvielas nopirkt. Tad ir, piemēram, interneta veikals modernism.com, kur jūs varat apskatīt modernisma laika mēbeles un apskatīties, cik tas maksā, un caur internetu varbūt caur pasūtīt kaut ko. Mākslas muzejs, lūk, piemēram, Mākslas muzejam Rīgas biršē ir interesanta akcija, kad jūs ierakstat to hashtagu Rīgas birša un nofotografējat tad kaut kādu interesantu bildi par muzeju. Un iespējams, ka viņi paņems šo bildi un varbūt pareklamēs. Tad nospiežot Rīgas birša var parādīties daudz interesantas bildes par šo mūsu muzeju. Vai arī tieši otrādi jūs varat izveidot muzeja profilu un publicēt tur izstādes, reklamēt izstādes. Jūs nofotografējat vienu izstādes attēlu, un cilvēki, kas šai izstādē ir bijuši, viņi var izteikt savu viedokli par to, ka viņiem patic vai nav patic. Kas īpaši ir patic? Cilvēki var uzdot jautājumus, un tie, kas ir skatītāji, kas ir redzējuši, varbūt Instagram uzturētāji var atbildēt jums.
Ļoti interesants ir National Geographic Instagram profils. Varbūt šeit nav tās skaistākās bildes, bet viņiem parasti ir pārsteidzošas tādas bildes, ko var apskatīt. Te viena ideja. Nē, šeit nav ideja. Šeit ir arī labas bildes. Jūs varat atrast saitus, kas publicē tiešām labas bildes, kur jūs varat mācīties un skatīties labām bildēm un arī taisīt tādas pašas labas. Un šeit ir četri interesanti viena turisma firma. Viņa, tie, kas viņiem seko, lūk, viņi rakstīja, viņiem ir 10 000 sekotāji, tad viņi reizi kaut kādā laika periodā izlozē vienu biļeti no šiem 10 000 sekotājiem, kas varēja doties uz ekskursijā uz Rīgu, pie mums ciemos kaut kur no Krievijas. Tādu var ideju realizēt. Un tad ir populārs tāds lietas, varbūt daudz to zin, jau, ka tiek izveidots viens konts, piemēram Baltic Trend, viņi paši neko nefotografē, bet cilvēki fotografē un ieliek speciālu hashtagu. Tik sīviem burtiem es tevi vairs nevaru to salasīt, bet hashtags, piemēram, Baltic Trend. Mums izveidot bildi par Baltijas valstīm, ierakstot šo hashtagu, un varbūt šīs Instagram turētājs, varbūt jūs bildi ieliks savā bilžu ar repostu ieliks savā bilžu galerijā, un tādējādi jūs varbūt nu, iegūsiet sev vairāk sekotājs. Te ir interesanta skolas lapa, skola, kas sevi reklamē caur Instagram, ievietojot dažādas notikumus no skolas dzīves. Un šeit ir valodu apmācības centrs, Picasso centrs, kas arī sevi reklamē caur Instagramu. Tad par objektiem šī lapa, kur viens cilvēks, es nezinu, cik ilgi viņš to darīs, viņam ir jau 614 publikācijas par spirālu veida kāpnēm. Ļoti skaistas. Jau 614 spirālu veida kāpnes visā pasaulē. Un art deco stils, piemēram, art deco stils. Tikai art deco bildes, tikai nekas cits. Tad tas var būt, kā es teicu, kā bloks vai kā soctīklu stāsts. Mātiņš Kibilds, jūs ziniet, droši vien, raidījums adreses, arī viņam ir savs Instagram konts, kurā viņš publicē informāciju par saviem darbiem, kuriem jūs arī varat sekot. Vai, piemēram, kāds konkrēts arhitektūras stils Latvijā, es sekoju, teiksim, šim kontam, kur par dažādiem Latvijas objektiem arhitekts interesanti arī pastāst par viņiem. Saplānot tāļprāk. Te vēl tāds piemērs ir ar koka arhitektūra Krievijā. Fantastiski skaisti izrotāts mājas. Var sekot un var veidot spēles. Kaut ko uzminēt, komentējot. Šeit, piemēram, uzminiet, kāda pilsēta šeit ir nofotografēta. Un vēl viens labs piemērs, valoda apguvēja. Šeit pat ir pavisam tūr tam, ko mēs darām. Tad tas ir Erasmus Plus projekts, kur cilvēki publicē bildītes. Tas ir spāņu, vācu, itāļu, sviedru, somu, angļu valodā, kādai bildītei, kad tas dalībnieks pieraksta savā valodā nosaukumu. Tad raiziet un paskatīties, kā piemēram granātābols tiek akstīts citās valodās. Tāda ideja. Tas arī bija viss man prezentācija. Un mums ir palikušas 5 minūtes. Mēs varam uzdot jautājumus. Vai jums ir kaut kas neskaidrs palicis? Vai jūs varat kaut ko uzzināt konkrētāk? Ja jums jautājumu nav, mēs varam pamēģināt, mums ir 5 minūtes laika, mēs varam pamēģināt varbūt padarboties nedaudz 5 minūtes. Daļai privāts, daļai, kā es domāju, daļai privāts, viņš būtu vai nu privāts vai publisks.
Varbūt jūs domājat, ka privāts profils, kurā var pieteikties, nu, privāts profils, kurā var pieteikties cilvēki, kas, kurus jums, jūs atļaujat. Jums var izveidoties viena grupa, kas darbojas vienā Instagramā, vienā Instagram tādā vidē, kas ir privāts. Jūs varat būt 2, 3, 4, 5 privāti cilvēki un savā starpā sadarboties. Un, bet jūs nevarēsiet iegūt weblapā. Un neviens cits nevarēs redzēt. Varbūt es kaut ko nepastāstīju, jūs varat komentāros ierakstīt. Kādas lietas, kas varbūt arī svarīgas, kurām es neparunāju. Mums ir 5 minūtes laika vēl. 3 minūtes laika. Ir tā, ka Instagram profilu es arī nelietoju, varbūt, es lietoju bieži, bet visas iespējas nelietoju. Bieži vien kaut kas aizmirstās, un tad jā, prezentāciju varēs vēl apskatīt, un prezentācija būs ievietota internetā, un es domāju, ka es arī pati nākšu un skatīšos vēlreiz savu prezentāciju, īpaši ar tām lietām, kas saistās ar repostu. Ja es to neesmu ilgi darījusi, tieši aizmirstu, kāds jādara. Un tad, ja ir prezentācijas, var paskatīties un iziet soli pa solietiem, tas man arī dzīvi atvieglot. Kā lietot direkt? Kas ir direkt? Asuvi, tiešo. Nu, es nezinu, kā jums, man liekas, Instagrams ir viens no tādiem ļoti labiem un tādiem demokrātiskiem rīkiem, ko varētu izmantot daudzos sētvinīgi projektos. Un man pašai ir daži domas, kā viņu pielietot, varbūt arī jūs uzrošināsieties. Un mums būs skaisti sētvinīgi projekti, kas veidot Instagramā.